Jau ilgāku laiku turpinās diskusijas par darbinespējas lapu apmaksas izmaiņām un ekonomikas ministrija rosinājusi samazināt darbinespējas lapu kompensācijas. Gatavību diskusijai apliecinājusi arī labklājības ministrija, gan norādot, ka izskanējušais par regulējumu izmaiņām vēl nav priekšlikums, par ko būtu panākta vienošanās. Bet jau agrāk stingri noraidoši izteikusies Brīvo arodbiedrību savienība, uzsverot, ka nepieļaus darbinieku aizsardzības līmeņa pazemināšanu, kamēr tas netiek kompensēts ar citiem instrumentiem. Un studijā šorīt mums ir pievienojies arodbiedrību savienības priekšsēdētājs Egils Balcēns. Labrīt. Labrīt! Labrīt! Kādi tad ir tie jaunākie rosinājumi? Varbūt jūs varētu vēlreiz iezīmēt, vai kāda virzība diskusijā notikusi pēc Nacionālās trīspusējās sadarbības padomes, kas šķiet tad pagājušā nedēļā. Jā, konkurētspējas un ilgtspējas trīspusējā sadarbības apakšpadomes sanāca kopā un arī pēc tam bija arī attiecīgi pozitīvi rezultāti, jo mūsu tāda aktīva Latvijas Brīvo arodbiedrību savienības rīcība kopā ar sabiedrības atbalstu, kopā ar mediju atbalstu praktiski nobremzēja dažas tādas izteiktas pārmērības, bet pamat problēma vēl aizvien ir, tā attiec uz darbiniekiem. Par bērniem mēs esam tagad ar visām pusēm novienojušies, kad bērnus neaiztiekam. Ja, tad tas ir tas pirmais labā ziņa. Par B-lapu tā tad ir runa. Jā, par B-lapu, bet redziet, tā B-lapa jau neradās tukšā vietā. Tā radās tāpēc, lai kompensētu labklājības ministrijai A-lapas zaudējumus kaut daļēji. Ja? Tāpēc tā jau nebija nejaušība, bet likumsakarība, bet nu, mēs tagad esam panākuši kopīgiem spēkiem šo atteikšanos. Un otrs ir arī to, ka labklājības ministrija, paldies arī Auguļu kungam, šinī gadījumā kā ministram, arī ir atteikusies no to, ka viņi varētu pārņemt 9. dienu. Latvijas Brīvo arodbiedrības savienībai ir atkal cits priekšlikums, kur mēs cerams arī varēsim attīstīt, ko arī labklājības ministrijas eksperts savulaik šajā sēdē ir novērtējuši augstu. Tas ir tāds, ka varētu valsts puse paņemt 2. 3. dienu un attiecīgi 10. 11. vai kādu citu pēc līdzvērtīgiem finansu, teiksim, izdevumiem paņemt atkal attiecīgi darba devēji. Varbūt, ka to mēs varam attīstīt arī tālāk 4. 5. dienu un tad attiecīgi nezaudējot nevienam iegūto labumu, jo ir tā problēma, ka ir vēlas pārbaudīt, vai, piemēram, cilvēks nav aizgājis ne tikai slimot, bet arī uz haltūru kaut kur pastrādāt vēl blakus darbu kādu nopelnīt, pieredzi saņemt slimības pabalstu, vai aizbraukt uz ārzemēm nejauši, ja? Un tomēr slimības lapa trāpījusies kabatā vai kāda cita lieta, kas tādu... Bet es gribētu teikt, ka noteikti tā attieksme, manuprāt, jau šobrīd pēc vakardienas lasīt arī darba devēja pusē ir mainījusies, kad neuzskata, ka katrs, kas saņem slimības lapu, ir tāds ļoti aizdomīgs cilvēks, jo es parasti lietoju tādu salīdzinājumu. Nu, iedomājieties arī veikalā kādreiz kāds zog. Un iedomājieties, ka Maximā, Rimī vai tur kādā citā veikalā pēkšņi būtu tā, ka tu izējājies saviem pirkumiem un tev pārbauda ļoti smalka, nevis ar citām metodēm noskaidro jau to, vai tu esi godprātīgs pircējs vai ne, piemēram, kaut vai ar novērošanas kamerām, ar cilvēku, kas ir, teiksim, apsardzes dienestā, bet kas arī varbūt tēlo, ka viņš it kā iepērks vai darbinieks, kas kārto preces un pie reizes arī paskatās, vai kāds kaut ko nebāž kabatā. Tā kā ir citas metodes, kas ir jāizmanto. Un pats galvenais ir tas, ka šobrīd vēl aizvien tā diskusija turpinās. Jā, mēs esam redzējuši arī ekonomikas ministrijas jaunos piedāvājumus, tie ir pieticīgāki, bet galvenais, kam Latvijas Brīvo arodbiedrības savienības stingri iebilst, ir zaudējumi darbinieku pusē, kuri netiek nekādā veidā kompensēti, samazinot kaut vai sociālās apdrošināšanas likmi un palielinot viņu neto darba samaksu. Bet par tādām lietām mēs kategoriski esam bijuši pret, un Latvijas Brīvo arodbiedrības savienības padome, tā ir visas dalība organizācijas, plaši pārstāvēts, ir skaidri teikusi, ja tomēr tādu mēģinājumu būs, tad mēs stingri ar netradicionālām metodēm tai skaitā iestāsimies pret šādu risinājumu piedāvājumu. Bet alternatīva ir, darba devēja puse arī atzina, ka tie, ko mēs piedāvājam, derētu viņiem, taču
baidījās par valsts pusi, vai tā piekritīs. Skaidrs, ka tādas statistikas precīzes jau par šādiem negodprātīgiem slimības lapu izmantotājiem noteikti nav, bet kā jūs teikt, droši vien ir kaut kādas aplēses. Cik liela daļa varētu no visiem, kas ņem slimības lapas, būt tādi gadījumi, kas tiešām to izmanto? Tur ir divas lietas. Pirms jāpaskatās, ka ļoti daudz darbinieki neņem slimības lapas, ja viņiem ir viegla forma, bet teorētiski viņš var aplepināt kaut vai teiksim, savus kolēģus vai pat darba devēju vai vidēju smagumu, tad varbūt bieži strādā no mājām vēl piedevām. Lūk, šīs lietas ir jāskatās tādā sistēmiskā veidā, un tad mēs varam arī attiecīgi to visu izvērtēt. Bet tie gadījumi, kas ir bijuši 7, kā mums saka veselības inspekcija pagājušā gadā. Bet saprotiet, mūsu tas priekšlikums nozīmē ko? Ja pirmā, otrā, trešā diena būtu valstī, varbūt arī 4. 5., tad veselības inspekcija nāktu un attiecīgi pārbaudīt. Viņi būtu pat motivēti, ieinteresēti skatīties, vai valsts līdzekļi tiek izlietot atbilstoši mērķim. Savukārt, ja tas ir darba devējs, tad viņš ir iesniedzis savu sūdzību ar aicinājumu kaut ko pārbaudīt. Pēc tam viņi pārbauda tikai pēc dokumentiem, bet pēc dokumentiem noteikti, vai viņš slims, vai nav, nevar. Tas nozīmē tikai to, ka tiek pārbaudīts tas, vai ārsts, piemēram, ģimenes ārsts ir godprātīgi visu pilnīgi perfekti aizpildīs. Un tas nenozīmē, ka cilvēks nav bijis slims, ja ārsts pēkšņi nokļūdījies. Jūs teicāt, ka šajā tagad diskusijā plānā nobremzētas tādas izteiktas pārmērības. Tas nozīmē, ka it kā tam kompromisam puses ir tuvāk. Vai pašlaik jūs varat teikt, ka tas, kas ir uz galda, jā, tad tas ir jau panāktais labais modelis, pie kā tagad noslīpēšanas jātupina? Tas nav, tāpēc, kad paskatieties uzmanīgi, es tad... Cik daudz vēl ir piemēram, no A-lapas pie vidējās darba samaksas, katrs darbinieks zaudzējis 37,40 €. Vai tas ir pareizi? Mēs jau uzreiz, tagad saņemam slimības labu šodien, zaudējam 30%. Kāpēc mums vajadzētu, piemēram, zaudēt 45% no savas neto darba samaksas uz vienu dienu? Tajā brīdī, ja man ir otrā, trešā diena, vai tur, teiksim, 10% par šo te 4. Līdz 9. Dienai. Es gribētu vēlreiz vienu lietu pateikt. Mēs esam vairāk kārt arī vēl šajā nedēļā, iepriekšējā nedēļā uzsvēruši, kad jāskatās ir uz to, ka jau šobrīd darbiniekiem jau neapmaksā 8 dienas. Pirmā neapmaksā, bet neapmaksā arī sestdienu, svētdienu, ja viņi nav iekritus brīvdienā kā darba diena. Ja? To arī neapmaksā. Tātad apmaksā 6 dienas patiesībā. Ja? Tas no tām 9. Ja paskatās to pašu Igauniju, viņiem neapmaksā 3 un pēc tam apmaksā no 4. 8. Darba devējs no uzņēmuma vai iestādes līdzekļiem. Bet ar 9. Dienu viņš apmaksā visas tās Latvijas sāko B lapas dienas. Ko tas nozīmē? Igaunijā nav B lapa, ko apmaksā darbiniekam vai apmaksā attiecīgi tātad bērnam. Darba devējs to apmaksā tur. Tā kā mēs nevaram runāt šeit par kaut kādu konkurētu spēju zudumu, un akal Lietuvā ir akal otra lieta, kad uzņēmuma ienākuma nodoklis tur 22. Gadā bija praktiski 1,5 miljārda, mums 378 miljoni tikai, jo mums ir atvieglojuma sistēma, ko arī arotbiedrības atbalstīja. Tas nozīmē, ja Lietuvas darba devēja mums taisni, tā arī saka, ka viņi ar prieku mainītos ar Latviju šajā jautājumā un ne tikai slimības lapas dotu pretim. Skaidrs, jā, tur darāmā vēl daudz. Pavisam īsi jūs teicāt, esat gatavi cīnīties arī ar netradicionālām metodēm. Protams, tās ir? Tās ir tādas, kādas mums patreiz likumdošanā ir iestrādātas, neko pārkāpjot likumu arotbiedrības netaisās darīt. Mums ir, mums ir arī tiesības, piemēram, savākt 10 000 iniciatīvu, tādas, un kāda tā teorētiski varētu būt, tā, kaut to, lai paliek tādā noslēpumā, jo mēs ceram, ka mums nekas netradicionāls nebūs jāizmanto, ka mēs pārliecināsim, un paldies arī Labklājības ministrijai, kas panāca pretīm mūsu, teiksim, prasībām, bet mēs sakam, ka aiztikt darbinieku šo nelielo kompensāciju, viena alga paliek grēks, pat ja mēs samazinām summu, teiksim, no 50 € uz 37 pārlapām, tas tomēr ir zaudējums ienākumos, un kas netiek kompensēts ar sociālās apdrošināšanas likmju samazinājumu. Ko raudzīsim, kādi tiešām būs tie galējie lēmumi un kompromisi. Paldies, ka izstāstījāt aktuālo situāciju. Paldies par sarunu, lai izdodas.
Un cerēsim, strādāsim. Raudzīsim līdzi. Paldies! Paldies.